Tā, nu, durs aizpildēts. Tad šeit man nākamībā būs jādzīvo. Ak, Jūri, es būšu tik laimīga. Tiešām, tā būs traka laime. Bet, Jūri, svešā vietā. Manu tēva mājās. Jā, bet te visam jāiet daudz mīlīgākāk. Šis loks, tas jātaisa daudz lielāks. Uz viņa plaukā jāizveļo un jāizveļ puķiem. Šīm tālākajām sienām jāpārklās ar tāpatēm. Un te tas briesmīgais skops. Jūri, kam dosim žēlstīgs maizi un noslēgsim tos brēļus. Bet pie šī galdiņa, te jau kaut kas saplāsts. Šādi drauga gabala nozīmē tikai laimi. Jā, pie šī galdiņa mēs visi kopā laimīgi sēdēsim. Mana zelta Emīlija. Šiten, tavs sudraba Juris šiten, māte tur, tēvs šeit. Un tur es. A kā tik, ka tur notiek? Tev pie mūsu galvenīgas vietas nebūs. Bet galvās tu man neredzam cilvēku ēnu. Tomēr reģrāli. Citādi, man jau kā vaisāk palīd. Māc tev. Atved Emīliju šur ne tikai, lai izrādītu mazvērs, bet lai te iepazīstinātu ar savu māti. Bet, Jūri? Nu ko? Reiz taču viņai ar savu nākamo vedutu jāiepazīst. Atvedīšu māti tūliņ šur. Nē. Stāvu šeit bez viņas ziņas. Ak, nieki. Tu viņai patiksi. Reiz viss būs kārtībā. Bet stāvu šeit bez viņas ziņas. Pret viņas gribu. Man šī ieraugot viņas sīkums taktu lielāks. Mīgā, tas nemaz vairs nav iespējams. Ja aizpratumi līdzinājās mūriem, tad māte ar tiem savu sirdi tā nocietinājās, ka tā vien vairs ar joni ieņemā. Kas tās durvis aizpūtējusi? Māte? Jā, projām Jūri. Kas te nāk no klientus? Ak, tu tā gudrinieks biji. Es tev rādīšu sēdēt gulē. Māte, jā, nu jau sāk. Ko? Krūzes saklēsus. Kur tev tā otra bize? Es nemaz neesmu vainīga. Es biju jūs par Viņļaužu Emīliju. Ko? Viņļaužu Emīliju? Kā te bija? Kā tad? Jūs aizbūtēt durvis un tad viņi bučojās. Emīlija sacījās taisīt logu lielākai, ka to var izsēt kapu un saklēs krūzi. Viņa? Kā tad? Ka netiks puspuslīgi. Esat kāpēc te. Ko? Viņa? Logu, skapi, krūzi? To viņa man pieminēs. Vai tā zīdiet, ko jaunko? Emīlija nu pat bijuši, redzēju viņu tur, pa dārzu aizejām. Un tu? Vai tu zīko jaunu? Tu aizej pie Viņļaužu līsmes diegiem un paliec tur veselu pusdienu. Laikam bija vēl jāvēr jāšķiterē. Ko par diegiem, māt? Bet kā jūs zināt, kādās steinās liekas tā Emīlijas jaunkons pa jums savērpus un sašķiterējus? Viņiem līdze, ka pa jokam esot ievaicājusies. Ko tā šī darīt, ja jūs aiziet ciemā? Ko mūsu jaunkons ir atbildējis? Nu, ko viņš sacījis? Vai tā vārīt ūdens trūkums? Vai tā vārīt ūdens trūkums, ar ko jūs aizvadīt? Vai tiesu? Nu, jā, vai tā vārīt ūdens trūkums? Es viņai rādīju stāstīt. Ies. Trīt! Visur tik trīt! Tā kā kāds nelaime notikus. Kurš ir vainīgs? Trīt atkal vainīgi. Šitā viss nebūšana beigtos. Ja man būtu vīrs, agrāk meitenēm, tām jau gan bija labi. Tās sataisīja voru, un tad precinieki nāca. Tagad beidz pašas kādas kaklā. Citādi paliek vecās meitās. Un tad es tādu pārsos. Es tādu. Rīt! Jā.
uz melēm. Pēdām tiks atlaist. Kaunies! Par ko? Nu vairs gaižās patiesības nevarēs runāt. Gan laika pienākuši. Tā vēl. Atbrauc savus grēkus un labojies. Iedam īstas tās klausas. Ha! Šīs man biedēs ar atklaišanu. He! Vēl jau viss pēc nevar saimties. Atklaidies, nu. Vai nu tu redz, ka trīnais ir arī zobi? Tu izjauc! Man precībā ar Brents! Es izjaucu tavēju ārē mīlī! Rīt, Ante sauc. Vai atkal Brents? Dien, elpas trūkšitai, saimniecei līdzi skrienot. Ka ja kāds paraud visus tos saimniekus un dārbu. Jā, druscīt taisnības sliņķē gan ir. Dažreiz tā māte mums spīdzi, pat daudz spīdzi. Nu, ir tīpēt vairs nav brīvi. Iztad sakūpēja gaisā. Sakūpēja! Rubens, ko tu tad? Saimniek, es tev. Nu, tu jau atkal esi pīpējis. Kā tad? Bet tu tad man tās pīpes neiesnos, tās pīpes. Muļķis! Kādēļ tad? Sar drusku grib. Cilvēks, kurš šito dievu dāvai ņēma? Oh, kā tas ir pie sirds. Šitāds dūmiņš. Tā ir gan. Tagad man ar naudas nav, kur tabak pirkt. Tev jāpērk priekš mums abiem. Pilsētā. Otri tik tev atdošu. Ko nu tev, ko nu? Jā, rokai roka jānazga. Nekā tikai māte. Kas tu? Šito pīkšķi? Kas ir te par viņam? Ko tad tu pakāzi? Pīpi! Brenci! Brenci, vai tu fortīvi? O, jā, vadīt. Neesmu tūlīt tik par vadīt. Ej, auša, es prasu, vai tu šito gribi? O, par ko neskaties, kur tu rādi? Redz, par tev vienmēr iedomā. Kurš te tik rīts saimnieks? Jā. Bet kur tu šito pīpi ņēmi, tad redz, kāds tu esi. Māte būs ļoti uzsvīga. Kā man redz, kad māc dusmā? Kā laba tēja man slapstīties, kā zagam slapstīties, lai viņi ar tēvu dara, ko grib. Es vairs ilgāk negavēšu. Ilgāk. Tad jau mums šogad no kāzām nekā. Oho! Nu jā, ja tu māte sakaitinās, viņi mums neļaus taisīt kāzu. Tās ļaus. Ha! Māte neļaus tēvam ļaut. Un tad redzēsimies bez atklājas. Smiek! Vai tad mums maz atklājas vajag? Mums diviem atpaļiem pieaugušiem cilvēkiem. Nu salokāties, ja mums neviens neliks. Taisīt kāzu nedrīkstēs. Ak tā! Jā, esam tik ilgi cerējušies. Tik ilgi. Bet ir grūti atmest pīpēšanu. Slikti ieradu. Nerunā, nu? Nodiek gan. Labāk tevis vienu dienu nebučojas, nekā nepīpējas. Kaut tik tu savā laikā būtu kaut vienu dūliņu uzvilkuse. Un man ticēt? Kas tu tur ir? Viņa jau sproja.
labākais. Viņš visu sevi atdod sapņu tabakai. Viņš visu sevi atdod, viņš visu sevi atdod, viņš visu sevi atdod sapņu tabakai. Viņš visu sevi atdod, viņš visu sevi atdod, viņš visu sevi atdod sapņu tabakai. Man arī bremzīt tabaku, bet es arī vēl, kad viņam liec ko labāku. Bet es arī vēl, kad viņam, bet es arī vēl, kad viņam, bet es arī vēl, kad viņam liec ko labāku. Bet es arī vēl, kad viņam, bet es arī vēl, kad viņam, bet es arī vēl, kad viņam liec ko labāku. Tu ej, nu, kamēr es pīkoju. Jā. Lai Dievs žēlīgs! Kāpēc? Kas ir dzied? Ko tu noģēri? Veiksim pēc labāk, es nāc atpakaļ. Saka, ko tu lauksties? Tu pīpē? Es! Tā drusku. Ko nu stomies? Esi sākus pīpēt. Nu, diene, māt! Man sāk sokas sāpēt. Pirms tu mēs to klāt. Un pašas pīps vēl labās. Priekš istabas noticināšanas. Bet saka, kur tu to ņēmi? Nu, šito. Ak, šito pīpi! Tu esi izņēmi no savas vārdas. No kuriem laikiem tad pīpi piedars pie meitas pūri? Nu, tā ir piemiņomas. Māc. Tā bija liela pīpmanīša. Nu, es tev lūkošu ciešāk. Kamēr šeit dzīvošu, tu tās pīpes vairs neredzēsi. Bet māt, tā taču piemiņo māc. Nekas, es arī tādas lietas māku labi paglabāt. Bet, nu, ej pēc ūdens, ko sviestu mazgāt. Nu. Māt, ej! Piemiņo māc. Vēl jau gluži jaunu, to būs brencis viņai iedevs. Nāc tev! Man tev kas jāprasa. Bet, mīļā, es no tās pīpas nekā nezinu. Nezinu. Bet Brents vienmēr sacīja, ka tu esot ar viņiem pīpējis. Brents man viņu iedeva, un tad es tā drusciņu. Ej, kur saimnieks? Ar saimu uz vienu roku. Brents saka, kur tu šito ņēmi? Vai es vai? Jā, man sacīja, ka to saņēmus no tevis. Es tu izņēmu savas skatu, gribēju viņu Madei rādīt. Tā ir man mīļā tēva brīva. Tāda piemiņa. Kā tad? Bet vai piemiņas jāprātē? No šitā brīža es viņu ņemšu savā glabāšanā. Bet tā jau es savu tēvu pavisam vēl aizmestīšu vēl. Lai tāds grēks nenotiek, došu tev pīpes katru svētdienas rītu. Ko paskatīties? Jo šī tava pīpe ir arī manas mātes Kā mācība. tā? Tas jums pašiem labāk jāzina. Man kā sacīja. Izskatās, ka tā būs prātīgs jūka. Tiešām. Tātad pēdīgi tomēr atzīst Emiliju Krievis skuņas. Tā, kas manā mājā kā zagu bija nākus, kas mana vārīt ūdeni gribēja aizvedīt, kas šo veco skapi gribēja izmest pa logu, un tā, kas nedzēra no vecās rūzes. Te nu atkal patiesībā ar meliem nejaukā kārtā sajaukt. Vienalga, kas te būs tā prātīgā sieva, kur dabūšu. Rembēniem. Kas? Rembēniem. Māta tik ilgi daudz nesjaukojas šodien. Bet es nemaz nejaukoju. Apžēlojies. Nu jau būs kaut 8, 9 kopš Rembēniem otrais apprecējusies. Lai čagaini tēvu viņas dēļai matos, atteicos. Čakainis jau sen nomirs. Viņa esot bijis
iegādīts. Arī tas ir veikts. Tas taču briesmīgi. Šo meitu lai precē? Bet Rembēnietei izmaksāt māju, 20 lauciņus olas, 6 strādājumu zirgi, 2 kumeļi. 3 telēni, 2 vistas ar gailu. Brīnums, ka tu visu tik smalki zini. Viņi taču dzīvo labāk tālumā no mums. Pēc kāzām atšagaini mēs ar viņu tikusies. Tas, ka neprot rakstīt, nenozīmē, ka pasauli nemāk sazināties. Ak jā, es aizmirstu to Ābramu. Bet tas jau godīgs žīts. Viņš dažiem labam siltu vietiņu ierādīs. Rembēnietiņš sev vai debesīs, esot vēl diezgan brangu un krišs. Nu, 3 vīrs nobeigus un vēl priša. Tad jau pats redzēs. Jā, dēls, tā nu viņa reizēm ir. Laba, cieta galva. Ņem kā ņemdams, var gan teikt, ka zini, ka cits neņems. Ko tu darīsi? Saprotams, ka precēšu Emīliju. Bez kavēšanās. Cerēju jau vēl līdz šim, bet... Nepārsteidz, es no arī vēl. Neizteicies ar mātu uz visiem laikiem. Norīkst. Apskaties, vai tev kā trūpa nav palikusi rokā. Bieži no mātes kaut ko izkaulēs ar jokiem, ka tāpat nevar. Vai arī kaut kāds piģēmīties. Kaut kas jauks. Tev taču joki nekad netrūcē. Tēvam taisnīgi. Nav jāpārsteidz. Tā vienkārši tikai smēlīgi. Rembēni, viņas tevi lai Emīlija. Tiešām tā varētu kāds piģēmīties. Vai nenāksiet atkal zāģēt? Uz ko vēl? Ak, es tā mācu sanīgos. Uz ko vēl? Sanītāties tās pašas pīpēšanas dēļ. Sāka raudāt un pēdīgi atsacīja. Man atsacīja. Atsacīja. Ej, jau. Ko lai tagad es daru? Atsacīja. Princi, tas taču skaisti. Skaisti? Nu kā tad? Jo nu tas ir zināmais. Jūs atkal savadīšu kopā. Man tās lietas varam patīk. Laid man! Nu, es zinu, kas es esmu. Es esmu nemāta, kas savu bērnu laimu apkārt. Bet mīļā, es vēl neko nesaprastu. Nesaki. Viss, ko tu saki, par to vien liecina. Bet, kad smalkā jaunpūcīt vārtus par slinku vīzderu, tad jūs nemāc svētīsiet, tad jūs viņu svētīsiet. Bet ja laiks to pašai atdarīs acis, ka esi vīlusies. Jā, bet... Tāpat nekā nepanāks. Paskaties. Mēs sadaram kopā. Ej, nu, Skaties jau, šis jau man broda. kas? Ko? Tā taču mana! Viņa. Ar tevi gribēja salabināt, ar sevi salabināt. Dievs, tētī! Ak, tās jau tikai blēņas. Māte, tu atstāji brenci? Zivs meklē. Dziļāks cilvēks. Labāk. Māte! Jā. Kam tu tāds bija? Ak, tās jau tikai blēņas tā akstīšanās. Nu tad skaties! Jā, blēņas! Māte! Brenci šķēr viņus! Māte, tas ir par vēlu. Par vēlu. Tieši pastīties uzvedi. Tu vēl viņus aizstāvēji šeit! Šeit! Rūtani! Šeit! Rūtani! Šeit! Cits ir šādi, cits ir tādi, es ir savs slods kā duktaidī, duktaidī, duktaidīnā. Kā vairs nedara šādi kādi, kā vairs nedara spalvas kādi, kad man pakus slods kā duktaidīnā.
baltās žurkas zaudē. Vai tāds atkal tās žurkas esi kaut ko manījis? Nē, bet man bail, ka Brenčam to zāri neieturēs. Staigā apkārt gluži kā tūka. Labi, ka viņš tam jokam cieši tic. Tu redzi dēls par kādu muļu mīlestību. Cilvēku pārējuši. Māte jau tic vēl ciešāk. Nu kā lai netic jūsu mīlestības sloks kādu no nosakām. Tad viņi sāk šaubīties. Priekodnē man vairs patiesība. Tās tu līdz ar to ģiptu pa skatu meklē. Jā. Grēks gan nebūs šitā mānība. Šito es mums drošā vietā. Nu, kā skrien viens dienas vedeklīgi? Slikti. Ej. Slikti? Kāpēc? Man tā lieta vairs nemaz nepatīk. Brencis ir par daudz noskums. Es viņam stāstīju. Mēs tikai jokojām vienu. Mīļā māte, tāda mana laime ūdenī. Turi nu vārdu. Es uz laici man grūta. Ja tu šaubies, tad būs no manīgi to grūtas klēt. Jo vēl es tūlīt norakstīšu uz vekseli papīru. Nu ko, nu es jau jums ticu. Man tik tā Brenča žēl. Es viņam visu izstāstīšu, piekodināšu, lai nevienam nekā nesaka. Nē. Māte par labu prātu nav tā. Brencis? Nē. Māte? Viss jau būtu labi. Tad tik man tā Brenča tā žēl nebūtu. Es nebūtu domājis, ka tāds vīrietis saspēj mīla. Māte! Nu! Ko tu te sēdi kā no laiks izspiest? Vai nākams vai strādājums? Es gaidu, vai sviests pats svētīšos sakāms? Salieciet to sviestu. Vispainīšos. Vīra māte. Vēja māte un vīra māte es? Ak, kauns, ak, grēks, kā tu to Brenci piedod? Un ko tu domā, te uz bērzienu nākam? Par saimnieci tā? Man tu dabū! Šiti tu no tās mācāšos un aizdīšu tev jau rītu! Ai, gan jau mēs abas vēl samalsim. Gan jūs būsiet mierā ar mani, kad redzēsiet, cik labi sievērsi. Labi, sieva. Vienkārši kaut meitu un neskolot. Skolots saimniekmeits, es viņam neļāvāt tiem. Un tādēļ viņš uzreiz par spīti ņem tevi. Un tu akla gājēji. Bet zini, ko viņš man sacīja? Tādu kā tev viņš nekad nespēšot mīlēt. Nu, es jau arī uz to mīlestību tā nemaz neesmu. Kā tik tā saticība, kā tik man tā patikšana. Un tā jau ir, tas jūs jau ir smukāks par to Brenci. Tu esi meita, kurai nemaz vairs gods nav sirdī. Bet saka, vai tu no tā jūra neatstāsies? Krasti mani, cik tev patiks, lai atteiktos, kad tu man sistu. Un domā, ka to nedrīkst. Šeit tev! Tu vēl smiesies to vēl vienu! Pāga. Nu, būs pa daudz citātu, ko jūt pie pēdējās nepacības no... Tevis pie pēdējās napacības nostīšu. Bet redz, kā tai pasaulē iet. Galva vien dūma. Jāiedzer kāds pulveris. Nu, Brencīt, ko tu domā? Redz, kā tai pasaulē iet. Iet jau gan iet, kājās mēs. Viena nelaime, otra laime. Šoreiz tavu nelaime arī mūsu nelaime. Jūs? Nu jā, mēs dabūjam tādu, bet... Kādu? Nu, Martītā. Kas tad pateikais? Priša kā āglis, tāda strādiet. Jūs ar viņu varat lepoties. Mēs lepoties ar vienkārši kaut meitu. Ārta, jūs negribat viņus visi? Paldies Dievam. Ja var būt, vēl var būt. Ko gribēji, māte?
Mīļais Ļauskungs, es gribētu, jūs jau zināt, viņa gan ir skaista, gan, bet tā, tas tomēr viņa jums nepiediet. Un caur to ņems, caur to precēšanu, jūs man lieciet valgu ap kaklu. Valgu, jā. Tālāk nekā, ak jā. Un tādēļ lūdzu, atstājiet viņu, man pašā, man. Citādi tu tiek, vai jālec vai jakā. Kad jālec tu lec, apžēloties, vai jūs vairs nemaz cits nemaz? Tas bija viss māc. Jūrīt! Vai jālec akā, jālec. Ko tu domā cilvēku priekšā nelaimē dzīdams? Jā, nu tu domā, ka viņš slīcināsies. Kādēļ tu nesteidzies glābt? Lai jau cilvēku paklausās. Vai dēlam tā jārunā? Jā, ko tu īsti gribi? Es taču darīju kā tu ļāvu. Vai nu atkal nav pa prātu? Pa prātu. Marte, sirds vai grūti izgriež otrākā? Viņi taču tikpat labi kā rendēnieti. Tikpat labi. Rembērnieti izmaksāt vilnēšu. Veca grezā. Māde nav ar kalpo, bet jau tas izlīdzinās. Un citas starpības nav. Es jau nu zinu gan, ka tu spīdz dēļ tā dari, bet gatava laime. Dājiet manā rokā. Rītdien iesim uz mācītāju. Rītu. Uz mācītāju. Ar vienkārši kalpu meitu. Kā vajag? Brēcis tāpat apkārt gribēja lekt, tikko viņu atturēja. Nav glābšanas medaļas, ko tev tagad kaklā kārt, kur man to stāsti. Vai cik jūs lepni ar mani tagad runājat? Jādomā, jums patikt, ja tas Brēcis noslīcinātos. Zināms, man vairs te būtu jābaidās, ka viņš man madā atkal atņems. Kas par bezdievīgu runāšanu, tātad jums vēl nelabais sirdī ielindīs. Nu tās tev šķīstās rocības gribētu man glābt tāpat kā Brenci. Bet vai tad ne? Varu arī izglābt. Tiešām. Nu jā, bet redziet, jūs jau par mani smiesaties. Ko? Redziet, kam jūs to mani īsti ņemat? Nu, vecu mantu, ka vēl kādu smalku cilvēku. Prasa saimnieku vecā brūti, puj, tēvs negrib, māt negrib, Brencis liek sakā, vai nodedzinās jums māju. Māte, tā jau pati, ar nemaz tāda silta jums nebūs. Kam jums vajag? Viss tā nalīga, to nepatikšanu un ķip. Apprecējieties tā kā godu, es jums saku. Apprecējieties ar godu. Ņemat tādu prišu, vai nevien brūgāni nav bijis. Man nevien nav bijis. Tāda, kura ar māti ir laba. Es ar māti ļoti laba. Tāda, kas nav darbas prot. Es prot tamborēt, tad ar precēt mani, nu? Lūko, nu, kādam labi darījus. Vai tu zini, par kāds, ka tikts vējās? Kā? Par tevi? Laidu, tas pa viss viens. Viss? Tu esi tikts, bet tādas lietas ķeras pie sirds. Man jau ar tā bija, kad jūs te vajadzētu man ņemt. Kā tad tas notika? Tad, kad man šurpa atnāks dzīvot, citādi mēs jau sen būtu apprecējušies. Eiduvei, tā man pirmā citēšana. Ko tu te tagad lieties, ko? Vai tā nebija ar mani pirms tam ļoti labs? Vai tā neatnes man 2 reizes bambaks no godes? Vai tirgu nenopirkt man arī bērītu kvasu? Vai vienreiz man neprasīja arī mutes? Tās bambaks tev deva par zeķu labīšanu. To kvasu pirkt par kreklu pašūšanu. Un toreiz, kad gribēja tevi bučot, nebija skaidrāk. Ko tu te tagad liecies? Es tev tās
mani mierā. Mani. Kā tu tā runā, Brenci? Kad tu zināt, kā man tevis ir žēl. Tas man viss viens. Viss. Tā nav gan nekā. Krietns vīrs, kam gods un lepnums sirdī, nedarīšu tā kā tu. Nu kas tad tas smukums tāds ir ko? Acu mānītājs ir tik. Tāpēc precē tādu, kurai sirds ir laba un šķīs. Un darbi veicīgi. Nu maz jau tādu uz pasaules vēl ir. Bet pa kādai puķītei jau vēl tāpat varā. Nu brēdzi, paskaties mani. Tu tādo visas sirds paskaties. Es esmu viena no tām retajām vijolītēm. Vai tad redzēties ir tikai virgūs? Vai tad nevajag, lai vajag vēl kam vairāk būt? Vai tad nevajag, lai vajag arī pētnotīt? Mazus cimdiņus un zeķes kādam dodīt. Vai tad nevajag, lai vajag reiz rakstušos? Iesviest galdākos vai ievērt krustiņu briesmas? Vai tad nevajag, lai vajag kāds nopietns vārds? Vēl par vīru kaut ko vairāk, vai lai dzīvībai? Vai tad nevajag, lai vajag, vai tad nevajag, vai vajag, vai tad nevajag? Vai tad nevajag? Lāci grib viltīgām pasauli. Man viss viens. Zin, kas man jādara. Jāmeka jaunprot. Māte man pirmā. Nāve otrā. Nāve! Nestāvēti. Bet tā ir. Ar vienu šņucienu pietik, bet drošības nobaļ ņemšu divas. Pāris vārdi. Mani nu pat sagrāva tāds nelabs reikonis. Šeit man skapja atslēga. Paglabā to.
Un, ja kas notikt, Ko tu runā muļķības? pārdabāt jau var. Atkal atdos. Bet, ja kas notikt, tad tur svētdienas svārku ķešā ir mans mazais krājums. Es tev to visu atstāju. Un tad tur vēl ir pārīdis cimds no mītas vilnas. Tos arī ņem par cienīgu breņķu, kas tevis tik ļoti bijām ilgi cerējušies. Viņa nenāk atpakaļ. Tad man jāmirst. Ar Dievu, mani, lai tev mani klājās, lai tev. Labdien, Brence! Labdien, Āda! Nu kā iet? Kā tu iet, Brence? Vai tu arī zini, te būs viesi? Zinu. Ak, tu viņas pazīsti, vai ne? Ar Bora Fēna mamme? Baltā palgā ar izskapti rokā. Pazīstu gan. Ar izskapte? Ar saldene pudelīti viņa nāk. Ko tu spāsa? Kā nevajag, arī soreiz. Vajag. Sāka vajag. O, tu tots negribēs viņu reizi sacīt, tu gribēs precēties? Es nu pat sabalvājos. Ko tu mūti, Brence? Vai tev no labi apdūse? Ja tu mani kādreiz esi pierīlis, Ābram, es tev piedodu. Ar Dievu, Ābram. Es ugļau. Oi, ugļau, oi, was ist? Tas ir gan Ābrams. Un pat
gribētu sapricināt? Es? Kaut savu vienku roka. Es ar tādām mutēm tā jūs man vienkārši. Es tikai esmu dzīves. Kādēļ? Pat naudu tā visu, ko man likums nevies. Jau likums zina savu pienākumu. Tie tev nekā neaizliedz. Tāpā laime, ka man likuma citāto. Jūs daudz tā zinat, negribētu savu redzi draugu ģimelēt. Ar lielāko prieku, tikai varētu. Uz tētā. Atzor, tu pateici, ka būs vēl drus, vai es jūdeni drīkstēt? Kādēļ tad ne? Nākamā studenti jūs gaidām. Saka, lai man iekšā, ka mācis te nav. Es tak jau teicu, nenāk. Saspēr joskudiņš grib. Āgra, tev priekš manis ir labas ziņas. Vai tu tikies ar ķikreišu kādu? Ko viņš teica? Ko viņš sacīja? Viņš te kādreiz viņš smējās. Tas lukat, lai pielūko, ka dabū tādu sievu, tā kā man. Tāpēc Līmba pludiem, tak tu man aiestāstīji. Vai tas teica? To es labāk neizstāstīšu. Jūs gaidīsiet. Vai te es tik dūma būšu? Ko? Viņš brīnējās. Vai tā vece ragana vēl dzīve? Viņš jau sen domāja, ka viņai kauna savu pusē. Meli, Āgra, tu esi tīri glumšīts. Bet tādēļ, ka es sacīju, viņš gaidīsies. Bet kāda, lai neskaisti, ka tu tiešā prātā kaiti? Tā jau no Līmbaks nesacīja gara. Kad tu labāk, kāpēc tu man prasa? Nu, bet tie citi, ko tu tie citi teici? Viens tev grib ņemt. Kurš tad? Pupiņas priekca. Tik vien tā prieka. Atraidnis ar vienu pašu acu un 8 bērniem. Es tikai kā, un vēl sliktāk, ja viņa būs viena pasevēre un 8 acis. Vai viņi pēc tevis lai nāk? Lai jau nu vēl jau laika diezgan. Tāda es nesaprotu. Kāpēc man vienmēr tāda atšķaubas cilvēki gadās? Bet es tik vecs jau izskatos, ko? Es neesmu nekāds piegam. Ir daudz vecāks veids par tevi. Par cik vecu, tad tu man te tagad jāpasigrē? Par cik veca? Nu pāri par 15 vien tev ir. Kad tik vecs, ka vairāk pat nedrīkst teikt. Bet Āgra, cik ir? Apšaubu. Nu, dzirdējām visām ausēm. Bet tu nevienam to nedrīkst teikt. Apšaubu. Tu to Āgrumu pazīsti. Vai tev nav zāļu? Uz kādas zāles kādi? Ko tev? Ha, tā bērne zāles! Tu domājam priekš ilgi? Tak nē, priekš vaigiem. Tā jau uzreiz cilvēks jaunāks izskatoties. Kā tad? Es jau sen brīnījos, kāpēc neprast. Tā ir gan, cik maksā? Uz otra teātra vēl likta. Otra man pats nerūpē. Tik dārgas. Bet labes, viņa ir kā lēlīga, kā 2 pa 10 gadu vecas kuķe, uz galvošanu. Nu, lai tad vietā. Tagad tad tiekties ar pupiņas prits, ja? To viņam labs dienas no manis. Un bērniem papām vai nevātām zināt. Vecu plāte, kutte palaik galvā, viņa runājot. Āgra! Kas ir, ko liec? Tukša! Tu viņu izdzēri! Tu redzēji, vai tu viesāks nezinu, jūdienas kādas veikļas? Jēs, piedod mans grēks! Tu divkārtīgs slepka! Slepka, trēns, ko tu būtu? Kas ir ko glāza? Ģips tur bija iekšā! Ģip, tu mānies, tu būtu tāpat kā pirmī. Ģips tur bija iekšā! Tu esi man nokities par ko, pret? Oi, Ģipka, leotiņas nāpē, leotiņas Ģipka redzēt! Tas jau netīšām! Skaties, saņemies! Es neesmu naudu bērnu! Kas tu bērni par tevi? Mirtev, tu bērni dzīvot, mani sievas bērni šeit, bet dzīvot. Mīļais draugs! Mūs vairs neviens nevar glābt! Atklās savu dvēseli debesīm! Nevar, bērni, tu mūli, skriet, vai bērni! Par vēlu! Par vēlu! Oi, Geval! Kas te par kliepšanu? Dārgais, man ģipsi var jāvīt dārgais, man dārgais dauguņu atveres. Cēlies augšā, es tā nesu. Es tīšām iedzēru ģipu! Viņš
Netīšām. Ko? Ģimtiece! Es zināju, ka notiks. Preci, es jau nostāju upus, jau tevi tikai mīlēt. Man vēl. Vēl nav ko daudz. Lai jūs papieņas, ka jūs ņiks, kur nekaitēju to dabu izsvīst. Izsvīst! Es skriešu tevi ar tevi! Bet tu jau Angolu nemaz neēdi. Kā nu ne? Cīni tikai tik smalki, ka tu tos bez brillēm nevar saredzēt. Nu jā, visi baldiņi, nospukuši. Kas par to gan atkal uzņems? Un kad nu man visas apdomā, ieteki brūgāni cimdi. Kom tad? Nu tev? Man? Vai tad esi tavs brūgans? Zināms, kas tad cits? Apžēlojies. Tikai ieņems tev un citiem. Un tu domā, ka es citam dod mutis kā savam brūgānam? Un tu domā, ka savu brūti vien bučotos? Un tu gan es ar citām arī vēl bučojies. Nu, bet cik uziet? Cik tik uziet? Ar visām ganu un ar citām meitenēm, ar kurām vienās mājās esmu dzīvojis un kuras man patikušas. Briesmīgi! Un tu visām apsolīji, ka tās precēs? Jā, vai tas bija vajadzīgs? Citādi no viņām mutis nebūtu dabūjis. Un kā tad no tevis dabūju, vai apsolījos tevis precēt? Mani? Jā, kāda tur tā lieta īsti bija? Tu ganīsi tirgus, es tev aiznesu brokastu, un tad es nosēdos, un tad tu, un tad es. Un tad es vairs neatceros, kā tu
Tādēļ klausies, ko es tev tagad sacīšu, es tevis neprecēšu. Nu tad mums te vajag nedošu. Bučošos uz priekšu. Tikai ar draudzenēm. Nē, ar citu godīgu puisi, kas solīsies man precēt. Pasaulī dzirdi, kas solās precēt, tas ir godīgs. Cālīt, solīts makā nekrīt. Nu tad nebučošos vairs nemaz. Var arī bez tām mutēm iztikt. Nav nekāda pavalga. Kā kuram? Es bez tām nevaru iztikt. Ja nedos tu, dos cita. Es jau zinu. Viņa ļauš Trīne. Skaties, kā tu to tā uzreiz varēji atminēt. Ir gan arī ko atminēt. Vai gan ne man kādēļ viņa dienu šurcināju. Tik ne manas muļķi puikas dēļ, viņi nāk uz jaunu kundzi. Un ap Jāņu dienu tos divu pārzēt viņa tev arī uzdāvināja jaunkundas dēļ. Tādēļ, ka bija mana vārda diena. Nē, tādēļ, ka viņi grib tev piemānīt. Sargies, es tev saku, uguns nav tik briesmīgi pakulkotaļai, kā veca meita jaunam puikam. Vēl jau Trīni vecs nemaz nav. Redzi, nu, es jau apmānīts, maiss jau ir galva. Ak, bet lai viņa domā man tev noņem, acis viņa izskrāpēšu, to ir raganai. Bet tu tak dzirdi, es tevis neprecēšu. Tas man vienalga, lai viņa domā man tādu priekšu puiku piedot. Tad kā tūliņ arī uzsākt reklāmināt? Nu, lai tik viņu panāk, es... Sirsnīgi, šitā tu man patīc. Jā, nu. Ej, pastaipies. Ak, vai. Tās ir priekšmalklies, prielījus. Skaties, Jānīts. Labdien, Jānīt. Labdien, Trīni. Ko nu piegulēs? Laimīgiem jau vienmiegs nāk. Kam nav laimes, nav arī miega. Kas tu man noticis? Stāst, nu. Es jau tev vienmēr esmu bijusi laba draudzene. Ak, mās, man uznākuši bēdas. Man tik jaunam jāpaliek par vecu puisi. Par kodam? Gribu precēties, bet nevieni nāk. Pat tā muļķis puķta Annu saka, man esot par maz kapitālu. Nav jau ko nosku. Gan jau atradīsies kāda, kurai pašai kapitāla diezgan. Skaties, es tev kreklu atnesu. Redzēji, viņiem tev bija caurs mugurā. To tu man dos, ko salāpīt. Ak, cik es labi, Trīnī. Vai zini, Trīnī, kad es tev tā uzlūkoju, tādā sirdi paliek tā nelabi. Kāda? Nu, dienu nemaz negribas. Runā. Jā, kad vēl būtu krēsma vai nakts, bet tagad dienas gaismā. Nu, dienu negribas. Vārds kā par plikiem, kauns no mutes nāk ārā. Pielikšu austiņu pie tavas mutes, tad ceļš viņiem būs tik īsiņš. Nē, paga šitā. Nu, tevis neredz, nu man tūliņ vairāk dušas. Paldies Dievam, nu būs vīrs rokā. Trīnī, man gribas precēties. Vai man tā kā gribas? Tikai vienam ienākas, gaidīt, kamēr ienākas. Kamēr viens vēl vasarā, otrs tup jau ragavā. Ragavās, Trīne, tu jau ragavās. Ragavās, abi lecam ragavās. Tikai vienam pienākas, gaidīt, kamēr ienākas. Tikai vienam pienākas, gaidīt, kamēr ienākas. Kamēr viens vēl vasarā, otrs tup jau ragavās.
Es arī gribu jaunu, prišu, glītu un kaunīgu, gluži tā kā Annu. Kaunies, vai tas šitā ir godīgiem cilvēkiem jāuzstāsta? Pagaid, tevi es apsūdzēšu pie saimnieces. Un tevi, tik jaunam jau puikam kāds kaplā. Un tu tik vecu nav puikam ķeries kaplā. Jā, to vēl nekad nebija pamanījusi. Bet viņi jau aiztikuši. Jāņuk. Ko tu te jūti? Ceļās augšā! Kas ir? Viņi ļauj Trīni. Labdien, Trīni. Ko tu te tagad āksties? Jā, un ko tev zini, cik tu te nekaunīgi ar Annu mīlinies un bučojies? Es mīlinos un bučojos. Es nemaz nesaprotu. Vai tad es vēl ar mieru? Nu, man gan brīnīt liekas, ka tu būs pārskatīsies. Caur lapām nevar labi redzēt. Tu prasiet tā, lai būtu nemācēs tik dikti melot, tā kā šitas puika. Anu! Vai kā es nobijos? Nu, stāsti, ko tu te nu padarīji? Man negribos. Ha! Tā ir kāds drusku kauns vēl. Runā. Lai nu viņa stāsta vienu. Es sapņoju. Tu dzirdi, Trīnīt? Par ko tad? Vēl es stāstu? Jā. Es sapņoju par jums un mūsu jauno nāburgu saimnieku Mel uz salti, balti mel. Tā tagad tikpat pilnīgi kā tas tur puika. Lai nu viņa stāsta vienu. Tu redzēji? Es redzēju jūs baznīcā, altāra priekšā un mācītājs domāt, jūs taisījāt salot, un tad es pamodos. Tā, nu jā, labi, ej pacelmētis. Un tu, Jāņa, piedzen līdz grābļam nolūzušos zariņus. Jā. Nē, to nu gan es nebūtu domājis, ka jūs tie tur abiem diviem ticēsiet vairāk nekā man. Tad jau tā ziņa, ar kur es te atnācu, labāk, lai paliek nestāstīt. Iešu uz māju. Nu, neskaisties, nu, Trīnīt. Lai tā lieta ar tiem abiem paliek neizmeklēt, ja tur arī kas būtu. Nu, kā tad cilvēks vai mīla, ja ne jaunībā? Jaunībā. Vai ne, Trīnīt? Kas mīlē, tas tik vien laimīgs ir. Ak, es tagad esmu tik laimīga. Bet ko tu man gribēji stāstīt? Par viņu? Labāk nestāstīt. Nu, Trīnīt, taču nekāda nelaime nav. Nē, nestāstīt, nē. Un Trīnīt. Nu, kas noticis? Tu teici laukā. Lai tad vienmēr Jūris precēs mūsu māti. Ar Dievu! Bet Trīnīt! Kā nu, lai tam tic? Tad jau drīzāk ūdens kalnu sāk tecēt nekā tas notikt. Drīzi vien, pati šito brīnumu jūs arī piedzīvosiet. Nu, Trīnīt, es nesaprotu, kāpēc tur man šodien tā jokojies? Ar Dievu! Bet Trīnīt, nē! Un tomēr tā būtu. Trīnīt, ja tu jokoji, es nemūžam tev to nepiedotu. Nodien, to tā paklausās. Jūris šodien uzrunājis mūsu mājā. Tas iet apkārt tā kā duļs. Ja? Tā ir kaut kur pāziņus. Laikam aizgājis uz mācītājiem. Brencītis nabaga cilvēks atkal gribēja lēkt. Un Jūris, ja? Jūris dzīvo vienos smieklos. Un māte, tādi svilpoja.
Tas tu? Tiešām, tas par daudz, par daudz. Par daudz droši, nekaunīgi, neiet. Paldies Dievam. Nu, tu visu zini. Nu, man būtu par vēl no jābūt. Un tu to visu saki jokodamies un smiedamies? Jā, jo joku raudot nestāst. Kāda nedzirdēta bezsirdība. Ievainot līdz nāvei un tādu darbu saukt par joku. Nu, tu ēsi, ievainot. Tu taču dzīvi, viss jau tikai joks. Mata mana grūti, tavs un mans laimes labā. Un tu varēji šaubīties? Mans Dievs, ak jūri. Nu, piedod. Nu, tevi tu redzi sieviešu vājīgi. Laid, nenāc tā joki izskaitot. Gribēju tev lūgt, esi laika pret kādu ubatu, kuru katru mirkli šeit var ierasties. Un pret ubagiem citādi nekad neesmu kā laika. Piedod, Vīdā, gribēju teikt, kaidīt šīs ubatas priekšā Trīni, lai viņi par manu māti tev kaut ko stāsta. Bet kādēļ? Caur to tev reiz atvēsies saprast, kas viņi par čūsu, un ka viņa ne māte mūsu laimēt ceļā stāvēs. Sveiki! Ak, cik tu šoreiz sveicīgs? Nu, sveiki. Nu, pat 2 sveši piebrauc pie Rīgas. Būs laikam gaidītā ābra atsūtītā lopu čieni. Bet vai tik gaļi arī zinuši? Nu, pat taisījās dzīvi. Tad jāpasaklē uz gaidu. Ko tu tur nesā no? Medu. Medu? Un ej man garām. Tās nav smogu no tevis. Nu, 6, uz 3 rēķini. Tas kļūtē labs. Man tā liekas, ka 3 rēķins vēl nav pilns. Nu, 6, un uz 3 rēķini man nav iekārotīgi. Nāža laikam arī vajadzēs. Dienasieviņ, šitās tā bērna aizver. Kā tad? Lielbērns? Nav nemaz pēc kupča. Vai jūs tas šīs ir patvēstījis? Un kas tad cits? Hembērnmāt. Hembērnmāt? Tie nebūs kupči. Jūs gribiet mūs bulli pirkt? Jūs bulli? Nu kā tad, ja tik brāmi būsit nobarojuši? Labdien! Labdien! Tātad šitie ir tie bērzi. Stāvjāšanas iebraucam īsti uz ciemos, bet tā nav laba zīme. Kā tad? Kā tad? Jā, jāatbraukuši mūsu bulli. Bet kāds neskatās kā kuči. Laikam iesācēji. Vai vēlaties viņu apskatīt? Vai jau tik pēkšņi? Ha! Viņš atsumirklī vēl ir kūtī. Kūti? Nu tad lai nāk vienu uz istabu. Uz istabu? Nesaprotu, kā to domājat? Lai ieved viņu pagalmā? Ieved? Ha! Vai tad viņš pats neienāks? Nē, jo tur ar viņu piesieda. Kungs, tēti! Kādēļ tad tā? Nu, kas tur ko brīnēties? Ir katrs te tādu lūk tur pie valga. Tad jau viņš laikam dzer un trako. Ko domā, Dāvi? Šis esot liels žūp un trakojot. Šī netā stāst. Ko ne klausies? Būs trāpti jūs uz tāds, kas pat priekš šeils grib. Neliecies nopēdēties un prasa vien tur māti. Vai plācēs nest istabā? Mans Dievs! Te notiek kāda pārvēršana. Sakiet taču, ko jūs īsti gribat? Vai nu visu laiku pa miegam runāju? Saimnieces gribam. Bet tā es esmu. Neaksties, nu, domā, ka bērsos nebijusi viņa saimnieces nepazīst. Bet mums 2 bērzi, šie lielie un tur mazie. Lielie un mazie? Mazie un lielie? Večinumā, tā nav laba zīme. Plācien laikam jānās apakaļ. Vai nu te atstās? Vai tad tevis neprasīt atstās par mājām? Kā nu ne, bet kam nelaimē jānotiek, tad tā notiek, prasa vai neprasa. Sirds man gluži apskrēsies no tā jucekļa. Dod drusku no tās pudeles. Nu jau, nu, nevaram saturēt. Par cik tad nopirkām? Par cik nopirkām? Neesam nemaz īstajās mājās. Laikam nav izdevies, kad ik pat lāgā neatvadījās. Skaties, un no šeit ir blašķai, ka viņš te pat pakaļ jums ar to nespiež. Jaņu, nes kā būtu tā drusciņu uz krūti. Jā, lūko.
Nē, rīku vēl izbrūs. Bet tad jau tā lopu kukšķiņa arī būtu izbukusi. Un cik smuki tas šeimķiņas izskatās. Nezinu, vai tik nav likties vieta, vai varbūt pati granapīta. Nu, der. Nē, es jau vairs vakarēju. Jūs būtu jau plaukti. Šeit, tavu plašs. Uņķis. Tad jau laikam izskatos pēc vīra. Nē, nu jūs kā es
stāstījām. Jūs viņu pazīstat? Jūs vēl teikt, ka es pa mīkstu pa viņu runāju. Viņi nebija gatavojis sādāks. Ir ātrāk. Bet Brīne, tad jau tu pret viņu būs arī nezinu kā sauktā mežā atskaņa. Labi. Es? Kā tā jūs viņai atsadarbis? Kā tā jūs viņai? Ir viens slikts vārdiņi no jums pa viņu neesmu dzirdējusi. Bet kā viņa pa jums? Kāds klausīties uz pati? Nu jā, žēl man tā ir. Kaut jau viņa mani pazīst. Bet vai zini, šodien bija jūra, par man patiesi būt ar viņu iepazinusies. Paldies Dievam, ka tāda nelaime nenotika. Viņa tak jums acis avāriju tūdeni solās izbrucināt. Avāriju tūdeni, nu Dievu! Kas tu par traku? Kas es tev rādīšu? Mēlo runa! Kurlā dzirka! Es tev rādīšu! Kungs, tēti,
Man tūliņ jāgriež atpakaļ. Neizpratīs jūs esiet un ko gribiet, bet bieži nepiedzīvosiet. Redziet, šādīgi neuzskīt, tad mēs nevar vākties tā. Jā, katram savu dzīvi jātaup. Ak, tu nestundiņ! Kas mani grūda braukt uz šo trakonam? Vai tā dāma nevarēja ņemt un mierīgi dzīvot? Tādēļ braucu precībās pār. Atpakaļ, dāmi! Atpakaļ! Te jau līgo! Ir, bet te notikusi ķēza nelaime. Kas to nelaime? Ak, neprasi, nu, nāc! Peča, nu, ik pa lēm! Kas tas smukujas? Kas tad tev pie tās karašas nāc tā piesēs? Tad ir precīgi. Neklausies viņā, viņa traka! Traka? Vai tāpēc, ka man to smuku nosauc? Patīk. Kā var? Šerva, vai jau skaiti? Tā gars. Tā man patīk. Es tev ņemšu. Dāvi! Vai tu dūla? Brauc pie viņa precībās un ieraudzītam sāc klieku. Bet viņš traks! Viņš traks! Traks? Ko tu te trako? Es te dzeru un tev laikam reiz. Neklausies. Saki, nu, kā tev sauc? Mildiņa, mildiņa. Kur neviens neredz. Mildiņa. Mīks vārdi. Kur neviens nedzird. Nu, esmu postā! Viņa! Prom! Piedod, viņa, kā es tur laukā šita viņi ar palīdzi jau. Nu, pastardiet klāt! Nu, pastardiet klāt! Nē, Mildiņa. Vai reiķi, viņš iet? Palīgā, palīgā! Nu, sēsas slazdā. Skaties, cik ātri pārģērties. Vai jūs nesamanīgi? Lūkojiet man. Kas tā te? Skaties! Kas te ko skatīties? Tā man saimniece. Liekat viņu mierā. Kur man brūst? Vai mīļie labie! Es nekā nezinu! Es nekā nezinu! Es tik tāpat vien te noslēpos! Eku mazu meitnīti iet slēpties. Dod nu rocīs mečiņu, lai tas sās sienam. Ja tad jāmirst, jāmirst! Bet ar labu nepadošos! Acis izkrāpēšu! Kas tas tā? Kas te kāds puisis? Vai tad ir viens nezinu, kur māte palikusi? Viņi tad stapīgi! Paldies tev, Repērmāt! Paldies, ka mani tā visu priekšā apkalpoja! Nu, var braukt projām kaut tūlīt! Vai es varu? Nāc, Dāvid! Tu man līdz kaklam diezgan. Sakiet, kas jūs šitā iztēmot? Nu, stāst tu pat. Es pati? Jā, ar kādu nolūku tu tos taisi iztēmos? Es nezinu, ne rīta, ne vakar. Neliedzies nu, kad viss ar rokas attaustām. Taču prasa viņiem pašiem, reiz ātri un stāstiet. Nē, tās, viņi gan nav. Viņi tiesām nav vainīgi. Mums bija jāizsīt, mēs bijām saģiftēti, giftigas. Saspērjot, sargā būt ģiptīgs. Kas te ko nu malot? Es te kirāts, ka pret jūru kaut kam vajadzēja notikt, ja nebūtu izcēlēs negaidīts jūceklis. Bet es tai lietai darīšu galvu. Man viņa līdz kaplam, līdz kaplam, līdz kaplam. Tā ietis sievietē rāku daudz vairs. Bet mīļais! Bet mīļā, pēdējo reizi to grožu rokā. Turmāk es še visu būšanas vadīšu. Turmāk es še būšu kungs. Bet Redz, turpmāk mēs pīpēsim, cik vien mums patīk. mīļais! Bet mīļā, liec grožu vadzi, pietiekami ilgais braukums. Juri, nāc šur. Tu man allāžies bijis labs dāvs, kuram rēt, kas bija jāpavā. Tāpēc es ceru, jo ciešāk klausīšu, ko es tev tagad saku. Tu pēc iespējas īsāka laika aprecies ar kaimiņu Emīliju. Un neskaties, ka māte negrib. Bet es jau arī tagad gribu. Es zinu, ka Emīlija krietnes. Un, ja Emīlija, tu vari piedot man nekrietīt pret tevi, tad ņem man dēlu par vīru. Es varu. Es varu.
pirmais cūkaniņš. Cik cienas svētkos nospratizēs potri. Mēnes līdzās skaidrā atnācīs pusotras. Mēnes līdzās skaidrā, mēnes līdzās skaidrā, mēnes līdzās skaidrā atnācīs pusotras. Mēnes līdzās skaidrā, mēnes līdzās skaidrā, mēnes līdzās skaidrā atnācīs pusotras. Ai, jā, mazonanī, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganī, mazo ganī, augsim lieli mēs, savā mazā zemē. Un ar katru gadiem bērnu nesaliekāji, radīsies vēl trešais, ceturtais un piektais. Radīsies vēl trešais, radīsies vēl trešais, radīsies vēl trešais, ceturtais un piektais. Radīsies vēl trešais, radīsies vēl trešais, radīsies vēl trešais, ceturtais un piektais. Ai, jā, mazonanī, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganī, mazo ganī, augsim lieli mēs, savā mazā zemē. Bet tas neatcirtīs skiepīs pelnus manī, dēļās un necēs man līdz bites ganī. Dēļās un necēs, dēļās un necēs, dēļās un necēs man līdz bites ganī. Dēļās un necēs, dēļās un necēs, dēļās un necēs man līdz bites ganī. Ai, jā, mazo ganī, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganī, mazo ganī, augsim lieli mēs, savā mazā zemē, lielā pasaulē. Ai, jā, mazo ganī, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganī, mazo ganī, augsim lieli mēs, savā mazā zemē, lielā pasaulē. Ai, jā, mazo ganī, liels tu būsi reiz, savai mātei tēvam, savai zemītei. Ganī, mazo ganī, augsim lieli mēs, savā mazā zemē, lielā pasaulē. Piekritīsiet, šie jaunieši ir fantastiski, vai ne? Bet tā visa nebūtu, ja mums nebūtu fantastiska režisore Merika Lūse.
Mēs gribam teikt lielu paldies arī choreogrāfei Aijai. Mūzikas skolotājai Inesei Kungai Švītiņai. Klasei un viņu brīnišķīgajai audzinātājai Lilijai Gutmanai. Elza Stēti. Egonam Lantrātam. Mārtiņam Rabžem. Inesei Kropai. Ievai Brasliņai. Antonam Karānam. Annai Lustei. Annai Lustei. Zītaram Švītiņam. Mēs sirsnīgi pateicamies 12. klases skolēnu ģimenēm par atbalstu, par iedrošinājumu, par palīdzību dekorāciju gādāšanā, apģērbšanā un tā tālāk un tā joprojām. Mēs pateicamies skolas administrācijai, mēs pateicamies ikvienam, kas mūs atbalstīja ar labām domām, ar iedrošinošu vārdu, ar smaidu un visādi citādi. Paldies visiem klātesošajiem, ka jūs bijāt šeit un ka jūs mūs atbalstījāt. Savai
Būsim lieli mēs savā